Emocijas sprādzienas kopā būšana un dejas līdz pat saulēktam. Tā vakar Daugavas stadionā noslēdzās deju lielkoncerts. Kāds priecājās, ka savulaik pieņēmis lēmumu kļūt par dejotāju, bet cits pārdzīvoja, ka ar savu kolektīvu svētkos bija pēdējo reizi. Plašāk Dāvida Freidenfelda reportāžā. Koncerts ir noslēdzies, un pirms šķietam varētu šķist, ka visi dodas mājās, bet tā nebūtu nav. Lielākā daļa dodas pārģērties un tad atgriezīsies stadionā. Mēs vienkārši iesim novilkt kurpes, tās gribas ļoti novilkt. Un tāda atpakaļ. Nebija pa skaļu, neraudāja? Nē, viss ļoti, ļoti veiksmīgi. Tētis padejoja, pēc tam paauklēja, un tad mēs mainītām lomām. Ļoti labi gāja, Martiņ, vai ne? Jā! Tie ir mani pirmie dziesmu svēti. Esmu ļoti priecīga un ļoti emocionāli pārsteigta par to. Nākamajā dziesmu svētki jau būs, tad man būs 18. Tāpēc ir jārūk. Mārķiņa albums kopā ar mūsu studiju, Lielupi studiju un labāko vadītāju, kādu vien var būt. Tas, kuram nebūs tāds kolektīvs, tavi. Tas ir priekās ar. Bet nu, nebūs šis kolektīvs, būs nākamais, taču nu jau pieaugušo, ne? Tas nav tas pats. Tas nav tāds. Nekas nebūs labāks par auseklīti. Man šitie bija pirmie deju svētki, es parasti dziedāju korī, bet es izdomāju iet dejot, tā mēs dejojam. Šitie ir viss vienšīgākie svētki, visi kāds pieredzējuši. Nav ne jāsastīt pulkstens. Tas ir tik paši un labi. Ir viss nodejots. Cik varētu būt? Divi, trīs? Nav ne jāsastīt. Katrā ziņā, tā, kamēr vēl gaisma nav, tikmēr ir vēl jauns vakars. Dāvids Frenfelds, Olavs Peršovits, Latvijas televīzija.